tajā mājā. A, tur ir? Varēs tā žoga tikt? Varēs, jā. Man liekas, ka varē. Es dzīvoju Maigens kalns priedes, un es ļoti gribētu, lai mums būtu priedes. Smukas, dekoratīvas Latvijas priedes. Un to es, kā saka, mani sapnis. Līdz šim nav novērtējuši šo māju un šo vietu, manuprāt. Kad šai mājā ir daudz lielāks potenciāls un arī pagalmam, un arī šī vieta, kas šis skalciem, nu, tā kā kvartāls ir netālu atzīmes. Un te varētu apšēt tādu penpausu iztaisīt. Ikvienam cilvēkam ir svarīgi, lai viņš justos komfortabli, harmoniski tajā vidē, kur viņš dzīvo, un ņemot vērā to, ka šī ir, tā kā, tas ir mans pirmais īpašums Rīgā, jo līdz šim esmu dzīvojis privāti mājā, un tad tā pirmā sajūta man gribētu tādu, lai šeit tiešām ir tāds dzīvīgums, man liekas, ir tāds zaļums, tas tāds, tā kā sava, tā kā tāda, nezinu, mieru ostas, gribētu teikt. Un gribētu to padarīt vēl harmoniskāk, vēl jaukāk, lai mēs šeit dzirdētu gan bērnu smieklus, gan arī gan inteliģents, gan sacīviskas sarunas, lai mēs kļūtu visi kopā kā vieni draugi, kā liela, liela ģimene. Saprinājos ar savu ģimeni, un mums likās, ka viņš bērniem, piemēram, bakalvāt un šī deļa. Jā, tur, kur ir tas zemētajā galā, jo tie argumenti ir tādi, ka šitajā vietā ir vis tālāk no visām šosejām. Здесь было столько сирени насажено кольбом, соловьи пели. Да. Я открывала окошко, пели соловьи. А потом пришли новые жильцы, спилили эту сирень, она им не мешала почему-то, и вот так сделали все. А пели соловьи, да, у нас весной прям красота. Вообще, конечно, у нас здорово, вот там посажены липы, и когда они цветут, тогда прямо сладкий запах. Наверное, не заметили. Да? Мы цена, как паша балкон. Это жильцы, которые ехали, спилили. Не спилили, они ее погубили, залили чем-то, она погибла. Да, и спилили. Новые жильцы, новые жильцы. Много попортили, да. Так что... Но если было 8 новые жильцы. Ну, Юшка, да, если... Здесь? Даус ксирайновый, лил, плохо, да, лед, лил, вертим. Tikai vajag nu, tā paorganizēt pareizi to cilvēku plūsmu un radīt to vidu tādu šai mājai tā kā atbilstoši nevis visam kvartālam. Tas var jūs. Vieta laba. Mīlīgs tāds ieskauts pagalmiņš. Tā kā tādā ziņā viņš ir labs. Если люди приходили на скамеечке посидеть на солнышке, погреться просто, а теперь приходят только выпить какой-то ругань, могут и подраться эти пьяницы, и все. Может, основание. А нам, чтобы было закрыто. Вот девочки там теннисных корток сделали такой маленький заборчик, написали пиво, пипа, шум, да, пятая кормоса. И теперь шедеверны нас пьему усупагал Масвелет. А мы туда не можем пойти, например, наши дети не могут тут пойти на качели покататься на теннисные корты. А я вот сижу утром кофе пью, смотрю, детки, а эти девочки пришли с детками, здесь играют. Ну и вот мы сделаем площадку, и будут так все ходить. Тоже надо там сделать и как-то обозначить, что пиво ты пошел, вот как они. Тут талак, это все равно исправить трэрессер, далу, волкаймин, мы с биамар барнием, он... Mums palūdz aiziet. Nu tā, jā. Viņam sāka tā. Jā. Nu tā, i здесь тоже нельзя. Там сразу обозначен такой маленький заборчик, и все. Ну, у нас это тоже копы пошел. Наверное, это сырно. Так, а мы с барнем много спелать. Мы за это платим, и все. Так что, конечно. Теперь уже обособ... Надо, как пришли. Thank you.
laikam mēs taisam, nu es taisu dzīvžogs no plantācijas kārkliem. Nu jā, pakārkli. Jā, bildīts arī ir un principā mēs arī varam. Jo to augstu mēs varam regulēt vai metru, vai, jo es tādu parasti, lai viņš 4 metru uzreiz. Jo varbūt mēs varam kaut kādu daļu no tā žoga šitādu staisīt. Nu, lai pārliecinātos, vai visiem viņš patīk un tā. A, kā jūs, teiksim, domājat, ko ar šitā, teiksim, teritoriju darīt? Vai viņu nožogot, vai viņu atstāt kā tagad? Я бы, например, чтобы все загородить. Это мое мнение. Потому что уже так надоело. Сплошной проходной двор. Мы за это все платим. За уборку, за покос травы, вывоз листвы. А пользуется неизвестно кто. И вообще, я говорю, просто проходной двор. Ужасно не нравится. А так, если мне мать снова обижут, то все камеша, деклю, текша. А ты уж калиточки, калиточки, варты, не я. Я бы, так, если будет в одна пуста, да я бы аспуста. Я думаю, что... Абас. Абас, ну ты... Сапроте, ты, как так, маминем, я брал свой сапкарт. Ot šito te jātais, apli. Tur var pasēdēt, tur var mierīgi iziet. Un ja būs tabulīt privāti, tad viss. Tom te zielši, tad tā uža možna skaļt, a što vi zis sidīti? Te nevar tādu nepārtāvēt, te vajadzē kalītečki. Нэ-нэ-нэ-нэ-нэ, чё скапка? Маша, да. А вот этот вот второй сарай, этот гараж, это чей? Пашкин. Он его приватизировал. Tas, kas ir tie ģeļu, tas ir zemes grāmatā. Da, jā, jā, jā. Man neko nevar vairāk. Jā, jā. Un arī tas pirmais, to arī nevar neko izdarīt. Jā, jā, jā. A tas, kas ir metāla, to vajag nojaukt un visu. Mēs tolika zāvēt. Pašlaik gan mēs esam tajā procesā, kad mēs visu apsakojam un saprotam, ko īsti paši iedzīvotāji grib. Un tad jau tā gala ideja radīsies noteikti, ka mēs apspriedīsim par viņiem. Tas patīkam, ka arī jūs, ka iedzīvotājiem varbūt šobrīd arī liekas, ka tā talpa ir vairāk. Tā ka... Nu, šobrīd varbūt nepieder nevienam, ka viņa ir vairāk tāda kā caurplūsma, ka nu, var jūs, ka viņa vēlas tā, ka paši kļūt par saimniekiem šeit un ka varbūt arī tajā darba procesā to visu taisot, tas noteikti arī, tā rezultāti arī notiks. Jā, no, tad tas ir pēc saimnieku, jau tā varbūt Tās āgētas, kā un priedas ir tur. Jā, jā, šeit visās.